Jau teju gadu Latvijas kultūras akadēmija Stāmarienas pili sauc par savējo. Nu pat atkal tur aizvadīta radošā rezidence, šoreiz divu dienu garumā vēršot uzmanību uz pils attīstības iespējām. Stāmarienas pils darbiniekiem šobrīd iespējams, ka trūkst kapacitātes, tā dziļāk rakt, jau zināmos stāstus, leģendas, pārvērst tos dažādās jaukās lietās un notikumos. Mēs esam pārliecināti, ka Kultūras akadēmijas studenti ar pasniedzējiem šai Stāmarienas pilī spēja iedot pilnīgi citu elpu. Potenciālā ekspozīcija, telpas interpretācijas veidi, turistu piesaiste, vēsturisku tekstu tulkošana, mārketinga attīstīšana, vides instalācija un pat izrāde. Katrai komandai sava ideja saistībā ar savu specialitāti. Viens cilvēks ar vienu domu izteikt, bet daudzi cilvēki, un katram ir savs redzējums, savi priekšlikumi un domas tādas. Es domāju, ka šis ir labs pasākums. Jo tas taču bagātina gan vienu pusi, gan otru pusi. Man arī patika mūsu tās sarunas par vēsturi, teiksim, un arī tās idejas, kā nu, to vēsturi iemiesot mūsdienās. Paldies visai Kultūras akadēmijas saimniecei, gan pasniedzējiem, gan arī studentiem par to, ka viņi ir atraduši savā sasniegtajā laikā divas dienas pabūt Stāmarienā. No astoņiem projektiem par labāko, kas ieguva pašvaldības finansējumu 1000 eiro apmērā, tika atzīta starpkultūru sakaru studentu iecere tulkot mīlas vēstules. Šie 1000 eiro, tagad mēs varam paņemt, un skaist nolasīt, ir Lampedūzes vēstuļu tulkošana. Starp Stāmarienas pēdējo baronesi Aleksandru von Wulfu un viņas vīru, itāļu rakstnieku Lampedūzu, viņu vēstuļu tulkošanai. Viņam ir ļoti liela vēstuļu kolekcija, kas nav tulkot latviešu valodā, kas ir sarakstīta franču valodā, kas ir izdota franču, itāļu, angļu valodās, bet nav latviešu valodā, un ņemot vērā, ka tur ir ļoti daudz interesantu materiālu, kas var noderēt dažādās jomās, autentiskais avots, no kā mēs varam iegūt informāciju. Pirmkārt, tas arī būtu unikāls pienesums mums vispār latviešu tādai kultūras saimē pašai par sevi, un no tā izjaukt tālāk mīles stāsts caur teātri, sabiedriskām aktivitātēm, pakalpojumu caur dažādiem publicitātes mārketinga aktivitātēm. Tas tāds viens mazs solīts, kas var izvērsties ļoti plašā darbā, kurā atkal var iesaistīties gan Kultūras akadēmijas studenti, gan pasniedzēji. Būtu svarīgi šo pils stāstu stātīt caur cilvēka faktoru, kas palīdz iejusties tajā tēlā, ka tā nav kāda atsvešināta telpa un vēstules kā ļoti, ļoti personīgs, privāts tāds medijs, kurā katrs var personificēties ar šiem cilvēkiem, kas ir dzīvojuši vai viesojušies. Tas ir tāds ļoti labs kanāls, kā veidot stāstu personīgi. Kā uzsver studenti, idejas ģenerēt var jebkur, taču būt autentiskajā vietā ir visvērtīgāk. Ir ļoti svarīgi, ka tu vari būt klāt, tātad fiziski šajā pilī izdzīvot to materiālu un kaut kādā veidā, piemēram, tā nozīmē varbūt tā kā tādu emocionālu tādu pārdzīvojumu, ka tu šeit esi un tu vari iedomāties tā kā kā te bija varbūt iepriekš un ka tu esi tagad šajā laikmetā šeit un tu vari to visu kaut kā nointerpretēt. Lai arī uzvarētājs ir viens, pārējās idejas aizmirstas netiekot. Jebkura ideja var piedzimt savu realizāciju dzīvē, un es domāju, ja arī studentiem vēlēsies tā pastrināt un padzināt, jā, tās ir tālākās sarunas ar pašvaldību, ar iespējām varbūt piesaistīt kādu savu projektu finansējumu, fondu finansējumu un attīstīt to tālāk. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.